Aija, labdien! Labdien! Paldies par jūsu prezentāciju un šo te pētījumu prezentāciju konferencē Cilvēku faktors. Ir arī vairākas lietas, ko mēs jums vēlamies uzjautāt. Un pirmā lieta ir par šo te jauno darbinieku paaudzi, par kuru jūs arī runājāt pētījumā. Cik viegli vai grūti mūsdienās uzņēmiem ir piesaistīt jaunus darbiniekus un kas ir tie izaicinājumi? Jā, kā jūs redzējāt manā prezentācijā, kad vienkārši runājot, šie jaunieši nav piedzimuši. Viņi ir tiešām par 20 tūkstošiem mazāk dzimuši pēdējos 20 gadus. Līdz ar to tas ir reāli cilvēku daudzumu samazināšanās. Un, protams, kad atsevišķās profesijās jauniešiem ir vissvērtīgāk tās paveikt. Un, jā, tādēļ sanāk, ka vienkārši ir cīņa būtībā par cilvēku. Cīņa. Jā, par cilvēku. Kuras jūsuprāt ir svarīgākās kompetences darbiniekiem mūsdienās un kuras varbūt ir arī tās lietas, kas pietrūkst, ko jūs jūtat savu uzņēmumu darbā, kas cilvēkiem pietrūkst, tad, kad viņi pretendē uz kādu amatu vai vēlas strādāt kādā vietā? Svetīgākie darbinieki ir tie, kuriem tiešām ir augsts pašmotivācijas līmenis. Tādēļ, ka mūsu uzņēmuma kultūra ir tāda, ka mēs katram darbiniekam uzticējam pietiekami lielu atbildības līmeni. Un ja tā ir viņa atbildības joma, tad viņš arī pats ir atbildīgs par to mērķu sasniegšanu. Protams, viņam tiešais vadītājs, kas viņu atbalsta tajā, bet ikdienā katrs mēs strādājam pats un darām savu darbu. Tāpēc tā pašmotivācija tiešām ir liela nozīme. Un, protams, radošai pieejai, jo ikdienas situācijas ir tiešām ļoti dažādas. Un, protams, kad ikdienā ir radusies kāda lieta, tad mēs jau saņemam signālus un mēs risinām to uzreiz. Un tajā brīdī arī ir jābūt elastīgam. Es teiktu, ka droši vien jātās trīs lietas augst pašmotivācija, tieksim, radošums un elastība. Varbūt ir tās lietas, kas veido tādu ļoti veiksmīgu darbinieku. Vai jūsuprāt mēs varam sagaidīt kādas tādas nozīmīgas, būtiskas izmaiņas par darba vidē nākotnē un kādas ir jūsu prognozes? Tās izmaiņas darba vidē visticamāk būs tikai atšķirīgs starp industrijā. Nu, piemēram, IT jomā jau šodien, protams, ļoti daudz cilvēku strādā attālināti, ja? Jo ir jau viena visiem zināmā anekdote, kur, kā teikt, viens no lielajiem IT uzņēmumiem aicina savus darbiniekus uz ingadējo tā kā Ziemassvētku pasākumu un izsūta ielūgumus, jo, protams, viņi nestrādā klātienē, viņi strādā no mājām, viņi izsūta ielūgumus. Un tagad apzvantos cilvēkus, vai viņi ieradīsies, un vienam puisim zana, un viņš saka, atvainojiet mirklīt, es pajautāšu mammai. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš vēl ir nepilngadīgs. Bet viņš ir jau tiešām iztāls, viņš šo darbu var izdarīt. Bet patiesībā tas jau ir tik attālināti, ka tos darbiniekus, nu, viņus jau nezina. Viņi vienkārši izdara to darbu, uzņēma saņem to rezultātu. Un jā, un tad beigās saskarās šādi problēmi, kas jādās, ka puisim vēl knapi 16 gadi. Jūs arī prezentējāt un rādījāt šos te jaunos Tele2 Zviedrijas birojus, kur arī kaut kādā mērā mēs arī Google pārstāvus arī šodien konferencē tieši par šo te runāju. Kādēļ jūsuprāt tas notiek? Kādēļ kompānijas investē milzu līdzekļus, lai mainītu birojus, mainītu vides? Vai no tā tiešām mainās arī darbinieku produktivitāte un pašsajūta? Noteikami, jā. Šī sienu nojaukšana, teiksim, tas, kad tie nav atsevišķi kabineti, protams, veicina daudz plašāku komunikācijas ar darbiniekiem un daudz ātrāku projektu, teiksim, attīstību un arī kopējo mērķu sasniegšanu. Un ir tā, ka Zviedrijā, jā, tas ir viens liels Tele2 birojs, kurš ir pilnīgi uzcelts no jauna un ļoti skaisti iekārtots. Un tajā brīdī, kad viņi izstāstīja par šo jauno biroju ar darbu sludinājumu palīdzību dažādās intervijās, viņi saņēma par 80% vairāk CV nekā pirms tam. Tātad 80% vairāk sāka darbinieki pieteikties tieši tāpēc, ka viņi izveidoja šo jauno biroju. Un tad vēl, ja viņi savā sludinājumā ierakstīja, ka tas ir tieši uz lietu interneta departamentu, nu, tad praktiski tas skaidrs ir vēlreiz divi, jo ir gan
labākais birojs, gan arī interesantāk attīstošā nozara, kas ir šai 5G tīklā, šis lieta internets. Jūs pati esat personāla vadītāja lielā uzņēmumā, bet, ja drīkst jautāt, kas jūs pašu motivē darboties, strādāt ikdienā, piedalīties uzņēmuma darbā? Pirmkārt, man motivē rezultāts. Un tas, ko es daru, man ļoti, ļoti patīk. Ikdienā strādāt ar cilvēkiem, būt ar viņiem kopā, iet katru dienu ar prieku uz darbu, sasveicināties ar katru, sasmaidīties. Un saistot to, kad viņiem patīk, ka mēs spējam radīt to viņu tādu, ka darbinieks tiešām ir priecīgs un jūtas labi. Un pie tās, kā teikt, lai nav tikai sajūta, bet nav rezultāti, tad, protams, ka mēs randam gan šo sajūtu, gan arī sasniedzam mūsu strateģiskos mērķus. Aija, liels paldies jums par sarunu! Paldies! Thank you.